Nu, redz, tās aktivitātes aizsākās ne jau šajā gadsimtā, pagājušā gadsimtā, un es skatos pēc pierakstiem, ka tie ir 87. gadi, kad nebija tādi sociālie tīkli, un tad kaut kādā veidā es tur mēģināju nu, visu datēt pa numuriem, datumiem, ko es esmu darījis. Apmēram tas viss izskatās sekojoši. Tad ir numurs pēc kārtas, tad ir datums, kad ir veikts, distance, rezultāts un piezīmes, kā man tur ir gājis. Vējains, labi jūtos, slikti jūtos. Apkārt Valmieras slimnīcai pieņemsim 20 km, stunda 25, 28. No visiem. Pa zemes ceļu, lēnu skrēju, bija vējš, bet sutīgs. Es domāju, ka tas bija skolas laikā. Pateicoties, es domāju, ka vienam no maniem sporta skolotājiem, tad, kad es mācījos Lizuma vidusskolā, tad bija skolotājs Odumiņš, Cepri Nost. Tās bija fantastiskas stundas, kas mums ļāva nu, to savu fizisko kondīciju pacelt, un tie, tās nodarbības bija ļoti interesantas. Mēs pat negribējām nekad beigt. Tas nekas, ka otrā erā pēc tiem pīļu gājieniem atcerās sāpēja kājas, bet jā, viņš... Un kaut kā es tā vispusīgi, nezinu, agrāk jau nebija daudz tādas iespējas tur citu nodarboties vēl tur telefoniem, internetiem, televīzijiem. Mēs ļoti daudz šīs tas sportiskās aktivitātes piekopām, bija ļoti daudz sacensības, un pat cik es nu, kaut kādus rezultātus parādīju, tad es jau braucu. Es pat atceros, bija vienas sacensības, kur man iemācīja soļot pirms sacensībām – ārsoļošana Gulbenē. Jā, un es aizbraucu, un es par nezinu, vai bija pirmais vai otrais. Es biju pārsteigts, jā, ka es arī to sporta veidu piekopu. Bet nu visu, ko es darīšu – volejbols, vieglatlētika, tenis. Jā. Bet ja runā par riteņbraukšanu, tad tas sākās laikam ar smiltenes trikātes braucieniem, ar triatlonu. Tad arī tas ritenis man tā kā es sapratu, ka tas ir man tā kā uzrunā labāk. Es var redzēt, kur es te skrēnu, vai kur Knope, man liekas, pirmais. Un tur bija ļoti par tādiem stāviem kalniem jāskrien. No 3 līdz 9 kilometriem. Nu, ļoti grūti bija. Un tad šeit arī man visādi pieraksti ir, ko es esmu startējis, kā es esmu plānojis tās sacensības, smiltenes pusmaratons. Katrā ziņā es esmu skrējis arī tautas dziesmu maratons saucās. Ans Sepners, man liekas, viņu iedibināja savā dzimšanas dienā, ka viņiem bija 50 gadi, arī 80. Gados, un trīs reizes viņi noskrējis. Un tie, kas noskrēja visu to maratonu garumu, tad viņi dabūja šādu te lielvārdes josti, jā. Te var redzēt, ka ir sadalīts tā pa gabaliņiem. Ja tu noskrien vienu apli, tad dod vienu tādu gabaliņu, dod ir divi, un... Man liekas, ir 8 kopā aplī, jā? Pilnam maratonam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Man liekas, kilometri, kaut kurā 5 kilometri, jā? Viens aplis. Kaut kā tur bija izveidots 8 pilna aplī. Es atceros, ka sieva arī stāstīja man, kad es tā kā esmu diezgan cītīgi trenējies, jo man iestāstīja, jā, nu maratons tā ir, nav joka lieta, jo tur kaut kādās 35 kilometros nāk lūziens, un es gaidīju skrienot, kad tas būs. Bet tie laika apstākļi bija tik pateicīgi, nu, kad man neuznāca, nu, bija tāda smaguma sajūta, bet es tos savus darba augļus izbaudīju. Tad dotie brīdī esmu uzkāpis uz virtuālā trenažiera, ja galīgi apnīgi braukt, un ir slikts laiks, un gribas kaut ko iekštelpās, tad ir iespējas darboties arī šādā veidā. Šis ir interaktīvais trenažieris, kur aizmugurē mēs redzam, iekšā ir šķidrums un šķidruma pretestību. Tātad ir grūtāk vai vieglāk attiecīgi griezt pedāļus. Tur ir arī smadzenes aizmugurē, kas sūta protokolu caur Bluetooth vai ANT plus uz aplikāciju, kas ir nu, uzstādīta. Nobrauc es 805 metru tikai. Mēs ejam kāpumā. Šajā maršrutā maksimālais kāpums ir 18%. Protams, es to neizjūtu minot pedāļus, man nepaliek smagāk. Bet es redzu pēc jaudas un ātruma zudumiem. Es domāju, ka ir tie virtuālie trenižieri, kas darbojas uz elektrību, uz pretstību, ka viņi uzreiz ieliek tev to slodzi un tu jūti,
un tevi jāpārslēdzās jāmin spēcīgāk. Var uzlikt arī, nu kāds es izskatos, šatad viņš izlēdz priekšā man, bet te sacensībās tā bieži vien var redzēt, kur grupa aizbrauc. Reāla daba, reāli skaista muzika klāt un valdījums stundas garumā. Tā ir mana brīvība, tā ir neierobežotā tās izjūtas, jā, ko es izbaudu. Ir mēķi dažādi, kāpēc es tur braucu ar velosipēdu. Kaut ko apskatīties, kaut ko sev pierādīt, jā. Bet tas pats process, jo, kad tu grieztos pedāļus, tu redzi dabu, svaigas gaisas, tās ir emocijas. Un, saprotiet, man nav nekad jābrauc, tur pieņemsim, uzpildīt degvielu, man nav nepieciešams tur mazāk jāiet uz aptieku, jo veselība tomēr tas nostiprina, jā. Jā, tā es teikšu īsi, tā ir brīvība, ko tu izjūti, tā arī, ja tevi kaut kāds mērķis, tur arī saistībā ar ceļošanu, kaut ko apskatīt tu vari, paskatieties, kā citās valstīs dzīvo, ko es arī daru. Šis ir noslēdzušais brauciens man Ventspilī, tā saucamā relaksācijas velonometnē. Un atturoties es braucu uz Dienvidu molu. Jāsaka, es pārvietoties ar velosipēdu. Ļoti jauks pārvietošanās līdzeklis, kas tev padara gan fiziski, gan mentāli stipro. Patīk braukt, kā es arī teicu, vēseli dzied. Pa tām vasarām, tās man ir tādas, tā ir prioritāte, un tas jau ir sen saplānots. Sakarā ar šī gada situāciju par tiem covidiem, tad es atteicos, man bija trīs ceļojumi ar velosipēdu paredzēti. Baltkrievija, Lietuva, Norvēģija, bet nekur es neaizbraucu. Un tāpēc izdomāju vienu jaunu, teiksim tā, izklaides veidu. Es viņu nosaucu sev par individuālo relaksācijas velonometni. Apskatījām Daugavpils cietoksni. Tagad brauksim uz tā saucamo centru, kur tika pavadīta. Teiksim tā, studentu gadi, jaunība. No 72. līdz 77. gadam mācījos. Tajā laikā saucās Daugavpils pedagoģiskais institūts. Braukšu skatīt, meklēt Zolītas vietas, kur tika pavadīts gan labi, varbūt netik labi brīži. Būs interesanti. Neviens man netraucē, sadrauc. Noliek savu velosipēdu, man jau tur viesnīcā ir pakariņas brokas ir gatavas, spaidu, atpūšos, kā es vēlos. Nākošā dienā es braucu atkal nākamā maršrutā, un tā 6 dienas pēc kārtas. Kāpēc es Daugavpilu? Tāpēc, ka es tur mācījos. Un gribējās vēlreiz apskatīties, kā tur viss apkārt ir. Otra vieta bija Ventspils. Kāpēc Ventspils? Tāpēc, ka es netālu Ventspils arī strādāju, Ugāli bija tāda vidusskola. Arī to tāpat līdzīgi maršruti. Nu, vidē maršruts ap 120 km dienā. Nu, arī tur iznāca ap 600-700 km. Esmu nobraucis tagad te malā ar velosipēdu. Tas šodien ir 34 km stundā un 12 minūtēs. Neslikti. Vējiņš atpūta no jūras puses. Nu, atpakaļ būs grūtāk. Bet nu kas tad tas? Uz mājām jau ceļš vienmēr liekas īsāks.
Nu tā lūk. Iebraucam Ugālē. Tāds atmiņu kavos. Uzvirdī. Jā. Bija ko tur atcerēties. Gan labus darbus darījām, gan netik labus. Es ko tā profesiju jau nepieļauju. Sliktas lietas darīt. Šis te sporta skolotājs. Bija. Jā, neko nedod Dievs ārprāts. Jā. Un šitreiz bija baigais palaidis. Šī gāviņš te. Tagad brauc apskatīties savas bijušās vietas. Jā, tās un izskatās te. Viņš te dzīvo vasaras mājiņa. Vispār esi ļoti priecīgi, ja es atbraucu uz Ugāli. Nu, man ir tāda nerakstīta norma. Man mēnesī vidēji vajadzētu nobraukt apmēram, nu tā, arī skriešana klāt, bet es mazāk skrēju tagad es. Ap 1000 km. Tas ir tā katru mēnesi, nu tad gadā iznāk 12. Nu, šogad jau man 12 ir tagad nobraukt jau, tad vēl 4 mēneši priekšā, jā. Nu, pagājuši gadu arī bija kādi 15 tūkstoši. Nu, tā iznāk, jā, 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 jā. Šajā mēnesī, jūlijā, 15 dienās, būs veikti 1000 km. Tas diezgan tāds saldavīgs rekords, jo parasti minimālā, Norma mēnesī visā ir 1000 man. Bet nu, gadās arī šādi. Ļoti patīkami. Te cits ar mašīnu tik daudz? Jā, nenobrauc. Es arī, piņasim, ja es skatījos spidometrā, es man liek, šogad es nobraucu 2500. Varbūt 3000 ar automašīnu, bet rītēn ir 4 vairāk. Tā kā jautājums ir, vai tas transporta līdzeklis vajadzīgs, bet kā es aizbraukšu uz velonometru? Ar ko? Nu, sieva var aizdot mašīnu, bet tur nevar salikt visu tik daudz, viņai nav tik ietilpīga. Tu baigi lielais vidējais ātrums šodien, 27,5. Bet nu tā reizēm gadās. Garstāvoklis foršs. Jo šodien kā nekā 150 km. Un ja es paskatos tajā Tu tādi interesanti salīdzinājumi tajā Endomondo. Tur es esmu kopš 2011. Gada. Un tā kopējā statistika, nu, es pateikšu 150 tūkstošu kilometru, parādās, ka es esmu veicis 150 tūkstošu, nu, pašiem 10 gadiem, jā. Tad tu vēl arī vēl savādāk paskatīties. Es 4 reizes sabraucu apkārt zemeslodē, Viņi tad tā sarēķina. 40% es esmu nokļuvis līdz mēnesim. Nu, tad ir attālums. Vēl 60 vajag? Jā, 60%. Nu, Dievs dost, brauksim. Tad vēl var salīdzināt, ka es esmu nolēdis kaut kādus 10 tūkstoši hamburgerus. Nu, tās nodedzinātās kalorijas. Nu, jeb 5 miljoni kilokalorijas nodedzinātas. To uzrāda Endomondo tie dati tādi, jā. Un, ja vēl skatās, tad vidēji katru dienu gadā ņemot, man treniņos iznāk pavadīt pusotru stundu, neizlaižot nevienu dienu. Nu, tas kopējais stundu skaits ir 500-600 kaut kur pa gadu. Nu, tas sadalot iznāk pusotru stundu gandrīz katru dienu. Nu, ja salīdzinās skolnieku, skolniekam ir sports 40 minūtes, nu, tad cik sporta stundas? Gandrīz 4 katru dienu man ir, ja? Šajā vecumā, nu, pieklājīgi. Te var redzēt, cik es pavadījusies laiku, 4 stundas 41. Te ir maršruts, te ir reliefs, kādā es braucu, ja? Un var apskatīties arī analīzi sīkāk. Ja? Tad ātrums vidējais ir bijis 29,8 km stundā, jauda vidējā, vidējais puls 123, Nu, diezgan labi. Tu māki gulti braukt lēnām? Nu, pēc puses skatoties, tas nav ātri braukt 123 vidējais puses. Vat nemāku lēnām braukt. Man... Kāpēc? Es vat nezinu kaut kā. Es nejūtu to gandarījumu. Ja treniņā tu nedabū pasvīst, es domāju, ka tā nav tā atdeve. Tas tev kā treniņš. Jā, bet es nedomāju, ka es tur braucu visu laiku milzīgi ātri. Es ir posmas, ka es uzbraucu ātrāk, bet
es braucu tā, lai es jūtos komfortabli. Un ja es jūtos labi, ja es atbraucu un es esmu priecīgs, smaidīgs, tas viss ir kārtībā, jā. Un iesvīdis riktīgi, jā. Bieži vien prasa, kura varbūt ir tā vērtīgākā no visām šīm trofejām. Manā izpratnē visgrūtāk bija izcīnīt šo te trofeju. Tas ir septartu maratons, kas notiek Igaunijā. Starts ir Otepē stadionā un finišs ir Elvā. Garums kaut kur pie 90 km, 89 precīzi. Un 11. gadā, 2011. gada 18. septembrī man savā vecam grupā, grupa 55 gadi, līdz 55. Nu, izdevās izcīnīt pirmo vietu. Tur ir diezgan milzīga konkurence. Nu, to pie 100 cilvēki manā grupā bija visi igauņi. Latvieši spēcīgākie, somi troši vien, zviedri un no Krievijas un Lietuvas. Un tā kā es sapņoju par viņu un arī ieguvu. Beigās laikam Dievs vai kas man tur kaut kā teica, ka jāsabremzē, jo kaut kādas neveiksmes gadījās. Tam man ķēris trūk, tam man tad es pats kritu. Nu, kas saka, jāapstājās. Deva mājienas. Deva mājienas, jā. Un es esmu ļoti laimīgs, jo šis te režīms ir daudz labāks nekā tas sacensība. Tur tev tehnika jālabo, tur tev nauda lieka jātērē, tur ir liekas stress šeit, bez stresa. Braucam, kur gribam, cik daudz, kad. Opa! Esam iegriežušies Užavā. Uz mājas sienas rakstīts tautas dārs. Nu, Užavā kaut kad jaunība esi bijis, bet nu, neko neatceros. Nu, esam pie Gāja tilta Užavā. Te ir rakstīts, ka uz tilta vienlaicīgi atrasties ne vairāk kā 20 cilvēku. Nu, tā kā es esmu vienas, var droši pastaigāties par šo tiltu. Aiz muguras. Velospēds, ejam, priecājamies. Bet aiz muguras ir arī tumši mākoļi, kas liecina par negaistošanu. Netālu no Užavas, uz ceļa. Ventspils vietā. Tur pa labi ir Užava. Un virzienā tur. Uz priekšu ir Liepāja. Un arī ceļš uz Jūrkalnu, kur es dodos. Čau! Alu nedzersim. Sports paliek sports. Tikko diviem prasīju, kā uz Jūrkalnu nokļūt. Krievisku atbilšu, nu, tu ko ir Jūrkalnu? Saku, nu, padarogina Liepāja. Un jau znājam, skaitās vietējiem. Vai var teikt, Gunti, ka tu esi atkarīgs no riteņbraukšanas? Nu, tādā labā nozīmē. Jā, es varētu teikt, ka esi atkarīgs labā nozīmē, jo es to pats esmu pārbaudījis, jo es kāds 2-3 dienas es uzkāpju stāv velospēdu, man liek, ka kā pietrūkst. Es pat reizēm jūtu, ka es tāds kašķīgs palieku. Jo tas man neapmierina tas, un es atbraucu, un viss tur es esmu daļa enerģijas atdevis, ja, un es esmu uzņēmis nu, tādu papildus enerģiju, kas man ļauj. Un arī, kas vēl ir svarīgi, braucot ar velospēdu, neskatoties uz visu ko, ka tev tur jāmen, viss jādara, es arī spēju padomāt, kaut cik par tām lietām, kas varbūt dzīvē nav tā salikušās. Kaut vai tas pats darbs skolā. Kā labāk pamainīt kaut ko? Jo tur laika pietiek. Tas ir 3-4 stundas. Tā kā izdomāt ar visu ko. Un bieži vien tās idejas ir diezgan labas. Ja? Un ja tā ideja tev neliek mieri arī nākošā dienā, tas nozīmē, ka viņu vajadzētu realizēt. Ja. Man jau vairāk pa 30.
es neiešu šeit. Laimīgs Lietuvā, forši ceļi. Braucam tālāk. Tad, kad studēju Daugavpilī, tad mēs ar vienu čomu iznomājām padomu velosipēdus, saucās Tūris, un devāmies izbraucienā, ja nemaldos, tieši uz Zarasai. Nu, tie ir apmēram tur un atpakaļ kādi 50-70 km. Tad mums likās, ka mēs esam veikuši maigo varoņu darbu, tādu gabalu nobraukt jaunība. Bet īstenībā, skatoties pēc šodienas maršruta garumiem, tas nav bijis it nekas. Es vienmēr arī skolniekiem saku, ka ļoti svarīgi ir atrast vienmēr iemeslu, kāpēc man šodien vajadzētu sportot, nevis meklēt iemeslu, ko vienmēr var atrast, kāpēc man to nedarīt. Vienmēr var, jā, man vieglāk šodien tur man kaut kas sāp, rītā es varbūt dubultē to izdarīšu. Un tad, kad tu esi iznācis sārā un uzkāpsi tā velospēdi, jeb es arī braucu ar skrituļslidām vai skrituļslidām vai vienkārši ir pastāgājies, tas viss ir pāriet. Tu jau esi jau citā labsajūtā pasaulē un tas tev vairs nesagādā. Tā ir bauda jau. Un, bet pie tā ir jāpierod. Tas tā nenāk. Arī vienā mēnesī nekas nebūs. Ir regulāri jādara un tad tie augi parādīsies, nu, es domāju, gada laikā. Čau Lietuvā! Lietuvas apdzīvota vieta, Obelejai, lūk skaists skats uz baznīcu, un te es pilnībā vizinos ar velospēdu. Cik tev šobrīd, Gunti, gadi, un kā tu jūties tajos savos gados? Es tādu jautājumu uzdod arī kādreiz skolniekiem, tad, kad man saņem jaunu grupu. Nu, es novērtēju, jā, nu, cik tu viņu tur dotu. Nu, man pa prieku sev, protams, ka viņi man nedod tu 70 gadiem, viņi kaut kur ap 50, tā, jā, viņš, un tad viņi ir izbrīnīti, tā kā es stāstu, nu, apmēram to savu režīmu un to sportošanas kāri. Ja man precīzi jāsaka, jā, iet 77. Gads. 76 pilni gadi. Un, protams, man patika, nezinu, Facebookā lasīju, ka tu vecs kļūst tad, kad tu pārstāji braukt ar velosipēdu. Jā, un kamēr tu to nesmi, ja tu pārstāsi braukt, tu pārstāsi domāt, un tev nebūs nekādu mērķu, diezgan ātri mēs nolaižamies un kļūstam veci, un mums nekas vairs neinteresē. Tāpēc ir, nu, jāmēģina turēt sevi formā, vienalga cita visu gadi. Bet jo vecāks, jo vairāk tev ar sevi jāstrādā, jo citādi nekas nebūs. Pirms braukšanas uz mājām, normāls garstāvoklis.